Amerikas Savienotās valstis, lielākais militārais spēks pasaulē, līdz šim ļoti aktīvi atbalstījis Ukrainu tās karā pret Krieviju. ASV kopējais militārais, humānais un finansiālais atbalsts sasniedzis te 70 miljardu eiro robežu. Tas pēc Ķīles Pasaules ekonomikas institūta apkopotās informācijas ir naudas izteiksmē neapstrīdami lielākais no visām pasaules valstīm. Aizvadītajā nedēļas nogalē Vašingtonā pēdējā brīdī apstiprināja ASV pagaidu budžetu, lai novērstu valdības darba apturēšanu. Tomēr, lai vairot šī budžeta ātras pieņemšanas izredzes, tajā netika iekļauts atbalsts Ukrainai. Šobrīd ir tāda situācija Vašingtonā, ka ir minoritāte republikāņu partijā kongresā, kuri nevēlās turpināt atbalstīt jebkādu atbalstu principā Ukrainai. Liels iemesls ir tie fiskāli konservatīvie, kur uzskata, ka tai naudai labāk jāpaliek ir Amerikā, Amerikas pašām vajadzībām, īpaši, lai nodrošinātu dienvidu robežu ar Meksiku. Principā ir sajūta tāda Vašingtonā, ka Baidena administrācijai ir viena iespēja tagad dabūt cauri to 20 miljārdus plus mīnus Ukrainai. Tā kā vismaz pagaidām galu Ukrainā karā īsā termiņā saskatīt nevar, ieskicējis, ka atbalstu visdrīzāk vajadzēs arī pēc jau piesauktajām ASV prezidenta vēlēšanām nākamā gada novembrī. Pēc pēdējām publiskajām aptaujām sagaidāms, ka uz amatu varētu pretendēt Demokrātu partijai esošais Baltā nama saimnieks Joe Bidens un republikāņiem bijušais prezidents Donalds Trumps. Domāju, ka abiem kandidātiem ir līdzīgas izredzes uzvarēt. To reitingi rāda, ka Baidena un Trumpa atbalstītu katru aptuveni 45% vēlētāju. Bet tur vēl ir liela jautājuma, vēl ļoti daudz, kas var notikt līdz vēlēšanām. Par atbalstu Ukrainai. Eksperts norāda, ka laiks kopumā nespēlē par labu Ukrainai, jo arī, ja vēlēšanās uzvarēs Baidens, līdzšinējā atbalsta līmeni saglabāt būs grūti. ASV ir pietiekami daudz savu problēmu, ir ļoti augsta ienākuma nevienlīdzība, ir dažādas socioekonomiskās problēmas, un noteikti arī demokrāta vēlētāji pakāpeniski spiedīs pievērsties vairāk iekšējām problēmām. Un, protams, vienlaikus ar prezidenta vēlēšanām notiek arī senāta un pārstāvju palātas pārvēlēšana. Tad daļa no senatoriem tiek pārvēlēta un visi pārstāvi. Un, ja republikāņi uzvarēs abās palātās, tad kongress būs republikāņu rokās. Un republikāņi ir acīm redzami aizvien skeptiskāki par palīdzību Ukrainai. Arī Trumpa potenciālā uzvara vēlēšanās Ukrainai visticamāk par labu nenāks. Trumps, ieņemot ASV prezidenta amatu, varētu mēģināt starp karojošajām pusēm panākt pamieru, turklāt arī sniegtā atbalsta apmēra visdrīzāk šajā gadījumā varētu tikt mazināti.